Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet labdarības maratons dod 5 otrajā pusē ir iegājis. Un, protams, jūsu atsaucības skatītāji ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem arī palīdzēs, padarīs vidi daudz pieejamāku, lai cilvēkiem nebūtu tādā mužīgā mājasēdē jādzīvo. Jā, bet nedaudz plašāk par šo akciju. Šobrīd mums ir gatavs stāstīt mūsu kolēģi Madara Līcī. Tad arī sazināmies ar viņu. Labrīt! Labrīt, Madara! Jā, mēs visi esam sēžģījuši, ja mums ir visi... Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji no Doma laukuma. Jā, ar saukli vidi visiem, jau 4. dienu turpinās labdarības maratons dot 5. Ar mums sarunāja pievienojas Latvijas Radio 5 programma direktors Kārlis Kazāks. Labrīt. Labrīt! Un kā jums ir veicies līdz šim šajā maratonā? Mums ir veicies patiesībā ļoti labi, kas te ir labi redzams ekrānā. Mēs esam tikuši pāris 100 000 robežai, kas ļaus noņemt daudz šķēršļu cilvēkiem, kuriem... Šādi šķēršļi ikdienā ir, par kuriem mēs reti kad aizdomājamies. Vai jūs esat domājuši, varbūt, kuras būs tās pirmās vajadzības, kuras izdosies piepildīt ar šo ziedojumu summu? Mēs jau dzirdām pirmās vajadzības, jau no Aperona šobrīd mums tiek stāstīts par margām, kas liekas tik vienkārša lieta, margas pie kāpņu telpas, margas pie ieejas. Un tās mazās lietas, par kurām mēs neaizdomājamies, tās, protams, būs pirmās. Šis ir jau 8. labdarības maratons. Kādi ir jūs novērojami? Vai cilvēki ir atsaucīgāki gada no gada un nāk un ziedo? Cilvēki ir atsaucīgāki. Tas, protams, atkarīgs no tēmas, cik viegli mēs to saprotam. Un arī šoreiz mēs sākumā dzirdējām neizpratni, par ko tad mēs runājam, kur tad ir tie cilvēki, kuriem to vajag. Un tad, kad mēs šeit 24 stundas dienaktī runājam, satiekam cilvēkus, un cilvēki zvana un saka, sapratu, paldies, pārliecinājāt, neredzējām pirms tam. Un tas man šķiet tas brīnišķīgais, ka jauni cilvēki ar plašāku skatu uz dzīvi nekā mana paudze runā par lietām un māca mani. Jā, mēs arī redzam jūs šo ziedojumu kastīti, jūs teicāt, viņi vakaros tiek iztukšot, un mēs redzam, ka šeit ir, es teiktu, ļoti dāsni atkal saziedots. Tā ir brīnišķīga sajūta. Es pats, kad viesojos studijā, tad, kad tu dzirdi to skaņu aiz muguras un pagriezies, ka mazs bērns savu krājkasīti, un ieber šeit pilnā sastāvā. Tāda gadījuma ir daudz? Un daudz. Un nepārtraukti pa dienām, kad cilvēki tie vairāk. Tā ir fantastiska sajūta, ka cilvēki māca savus mazos bērnus, jo no mazotnes tā kļūst pat radīciju ģimenēm šeit ierasties. Lieliski. Sakiet, vai šodien šeit ir gaidām arī kāda īpaša programma? Ir vērts pievērst uzmanību, ir vērts sakot līdzi, dot 5.lv, ne tikai noziedot dziesmu, bet sastapt šeit interbusuli šodien. Sound poets, sastapt Osokinu Andreju, sastapt tautumeitas. Tas viss šīs dienas laikā būs tepat. Mēs gan aicinām nenākt šeit speciāli nedrūzmēties. Garām ejot noziedot var, var arī ar karti noziedot, bet mēs aicinām sakot līdzi internetā. Vai ir vēl kādas iespējas ziedot varbūt tiem, kuri šeit netiek, vai var kaut kādā veidā attālināt? Visdrošākā iespēja dot 5.lv, ieiet un izvēlēties dziesmu, kuru mēs gribam, lai šeit izskan, lai izskan Radio 5 ēterā, un noziedojam ar to 5 vai 10 vai cik no eiro izvēlamies. Un atgādināsim, ka vēl līdz 23. decembrim ir iespēja vienam šeit nākt un ziedot, un kā jūs dzirdējāt, arī attālināt.